Re, viss ēters ir te! Remontdarbi tas vienmēr ir patīkami un jauki, un arī, protams, mēs priecājamies par to, ka Jelgavas šose ir atguvusi savu daiļumu un visi autovadītāji tik tiešām ir priecīgi. Taču pēc šiem remontdarbiem ir atklājušās vairākas nianses, kas attiecas uz gājējiem. Mēs jau jums stāstījām par pieturvietu Dzilnas, kur cilvēki nevarēja nokļūt otrā šosejas pusē un izrādās, ka šeit Jaunolainē ir stipri līdzīga situācija. Esam atbraukuši palīgā. Es griežos tāpēc, ka es netieku vairāk braukt uz Rīgu no savas pieturas. Mums šeit pietura uz Olaine, bet otrā pusē ir pietura uz Rīgu. Un tagad pēc remonta šosejas ir aiztaisīta barjere. Un mēs vairs no šitās pieturas pāri šosejai pāriet nevaram. Pieturvietai nav nosaukuma, bet tā atrodas blakus ceļam, kas ved uz ciematu Grēnas. Kundze raidījumam stāsta, ka vieta, kur gājējiem šķērsot noslogoto šoseju, gan esot, taču tā atrodas 100 metru attālumā no pašas pieturas. Vērojot, kā tas izskatās dabā, iezogas domas, vai nu projektētājiem zīmulis paslīdējis, vai arī šķits, ka šajās pieturvietās cilvēkiem nemaz nevajadzētu atrasties. Tiesa, pieturas izbūvētas gan smalki, ar visu nojumi. Tajā pat laikā cilvēkiem šosejas šķērsošana līdzinās pašnāvībai. Es nezinu, pusotra metra es no mašīnām eju. Es tā domāju, ka tur ir ļoti labs iznākums var veikties. Tāpēc, kad te lielās fūres brauc, un tā kā vienreiz brauca trīs lielās fūras, tad es nezināju, vai lekt grāvie, vai mani parauz zem ratiniem. Mēs ar Veronikas kundzi tagad dosimies uz pieturvietu, lai varētu braukt Rīgas virzienā. Paskatīsimies, kā mums tas izdosies un vai mums būs viegli šķērsot šo Jelgavas šoseju. Iesim! Cik tas pareizi? Tāda kārtīga šķēršļu josla. Un tagad mums ir jāskrien. Nu, principā mums sanāk iet pa šoseju šobrīd. Jā. Esam ar Veronikas kundzi tikušas līdz pieturai, kas ved līdz galvaspilsētai. Pavasarī, vasarā šis aptuveni 300 metru garais posms būtu pievarams ērtāk, jo šobrīd gājējiem tiešām traucē sniega vāli, kas burtiski spiež pārvietoties tieši pa brauktuvi. Man ir bailes iet, un es netieku uz Rīgu. Jā, es gribu uz Rīgu, tagad man jāatnāk šeit. Jānopērk biļete, jāizbrauc ar Olainas autobusu līdz Olainai. Pilsētas izskāpt, iekāpt atkal nākošajā un braukt uz Rīgu. Bikti smieklīgi tāds vai. Un līdz ar to es griezos jūsu palīdzību. Pārliecinoties, ka kundzei tiešām ir taisnība un nokļūšana pieturvietā, kas atrodas otrā šosejas pusē, nav droša, pat bīstama, ceturtā studija vērsās Olainas pašvaldībā un saņēma atbildi. Šajā posmā 2020. Gadā Latvijas valsts ceļi veica šosejas kreisās puses remontu, kura laikā satiksme pa šo pusi tika slēgta, bet pa labo pusi organizēta pa divām joslām. Līdz ar to uz remontu laiku barjeru pārrāvums tika izveidots iepretim pieturvietām. Pēc remonta darbu pabeigšanas tas tika atjaunots sākotnējā vietā, kas ir 100 metru tālāk, jo iepretim pieturvietām ir braukt uz paplašinājums, kas padara šosejas šķērsošanu bīstamāku. Nestāstiet man, es 12 gadu dzīvoju, un šeit pāri nav nekādas barjeras. Veicot remontdarbus uz Jelgavas šosejas, netika mainīts nec sadalošās barjeras, nec tās pārāvuma izvietojums. Iespējas šķērsot šoseju ir izveidota esošajā vietā drošības apsvērumu dēļ, jo tā ir šaurākā vieta, gājējiem tur jāšķērso mazāks joslu skaits, nekā vietā, kur atrodas abas pieturas, un attālums no pieturām nav liels. Mēs tomēr vēlamies norādīt, ka šajā ceļa posmā šosejas šķērsošana nav gājējiem droši, par to pārliecinājāmies paši. Ļaudīm, lai nokļūt līdz autobusa pieturai, kas ved Rīgas virzienā, ir jādodas tieši pa pievedu ceļa vidu. Jāuzsver, ka šo ceļu uz Grēnu ciemu pastiprināt izmanto kravas automašīnas, jo netālu no šosejas atrodas Latvijā ļoti populāra tirdzniecības tīkla noliktavas. Ineses Upe, Alvis Balodis, 4. studija.